Valsts policija un Jēkabpils novada pašvaldības policija īpašu uzmanību pievērš elektroskrējriteņu un velosipēdu vadīšanas noteikumu ievērošanai, lai kontrolētu šo pārvietošanās līdzekļu lietošanu, kā arī skaidrotu iedzīvotājiem aktuālās izmaiņas likumdošanā, pašvaldības policija veica reidu Jēkabpils novadā. Pārbaudītas 73 personas, konstatēti 11 administratīvie pārkāpumi un 3 velosipēda un skutera, viens skutera vadītājs tika nodots valsts policijā, jo viņa bija alkohola reibumā. Šī pasākums notika ne tikai Jēkabpilī, bet arī Viesītē Aknīstē bija puiši aizbraukuši. Šī reida laikā policisti nepiemēroja sodus, bet veica izskaidrojošu rakstura pārunas, jo daudzi nezina velosipēdu un elektroskrējriteņu lietošanas noteikumus, kā arī ar savu braukšanas veidu apdraud sevi un citus. Tādi pārkāpumi, kas tika konstatēti, tie ir, ka brauc bez vadītāja apliecības, tad brauc traucējot gājēju plūsmai, jo viņam jāievēro šie satiksmes noteikumi, ja tu brauc pa trotuāru. Nu, protams, viens no nopietnākajiem būs, ja tu lieto gadžetus, mobilo tālruni vai planšetnieku un rokas. Palaidis no stūres, pārvadājot pasažieri, kas nav atļauts. No galvenais jau ir tie nepilngadīgie, kas šos pārkāpumus izdara. Braukšanas kultūra neatbilst normām. Nu, vajag apzināties arī tiem lietotājiem, ka jāievēro arī citi cilvēku, viņu tiesības. Jāatceras, ka bērniem, kas jaunāki par 12 gadiem, braucot ar velosipēdu, ir obligāti galvā jābūt aizsprādzētai aizsargķīverei. Savukārt velosipēda vai jebkuras kategorijas transportlīdzekļa vadītāja apliecība ir nepieciešama velobraucējiem vecumā no 10 līdz 17 gadiem, kā arī elektroskrējriteņu vadītājiem vecumā no 14 līdz 17 gadiem. Personas, kas jaunākas par 14 gadiem, ar elektroskrējriteni braukt nedrīkst. Pieaugušajiem jāņem vērā, ka, lai vadītu elektroskrējriteni, no šā gada 1. Septembra velosipēda vai jebkuras kategorijas transportlīdzekļa vadītāja apliecība būs obligāta. Ar 1. septembri vajadzēs arī pilnīgi visiem. Nu, tie pārējais posms vasarā iedeva to laiku, lai tie vadītāji, kuriem nav tie velosipēda apliecības, tas ir jānokārto. Diemžēl tas tā ir. Savukārt no nākamā gada 1. Aprīļa ceļu satiksmē drīkstēs piedalīties tikai ar reģistrētiem elektroskrējriteņiem. Stingrākas prasības valstī ieviestas, jo palielinās ceļu satiksmes negadījumu skaits, kuros iesaistīti elektroskrējriteņi. Drošības noteikumu neievērošanas dēļ skrējriteņu vadītāji gūs traumas. Diemžēl ir arī gadījumi ar smagām un pat letālām sekām. Sandra Pēgļkalne, Kaspars Daņiļevičs, Vidusdaugavas televīzija.